Re, viss ēters ir te! Mundieriem un arī, zināmā mērā, par amata godu būs mūsu nākamais stāsts. Rubrikā, kurā gatavojamies Latvijas televīzijas 65. Jubilējai, tiekamies ar Latvijas televīzijas ētera zvaigznēm un arī aizkadra varoņiem. Raidījums 4. Studija šodien dodas ciemos pie cilvēka, kurš Latvijas televīzijas kostīmu noliktavu radīja no nulles. Margarieta Gončara televīzijā nestrādā jau 10 gadu, tomēr savu arodu un sirdslietu nespēja mest pie malas un joprojām darina tērpus teātra izrādēm. Šitas būs ar to zilo cepurīti un te ir samta svārka, tumša zila vēl klāt. Tas ir šī cepura. Jā, tā būs tā. Latvijas televīzijā Margriete, jeb kā kolēģi iesaukuši Marga, ienākusi pēc 14 Dāras teātrī nostrādātiem gadiem, laikā, kad televīzija no melnbaltās pārgājusi uz krāsaino attēlu. Toreiz bijis ļoti būtiski televīzijā izveidot savus kostīmu krājumus. Kad es iegāju 74. Gadā, tad direktors Tūns man teica, cīnies, meitiņ, mums vajag, to mums vajag, bet kā tev izdosies, es nezinu. Gončara bijusi televīzijas kostīmu ceha vadītāja, kurā strādājuši 6, vēlāk 10 darbinieki. Atšķirībā no teātra televīzijas kostīmu meistaram jārīkojas ātri, bez tērpu skiču pieņemšanas un iztirzāšanas, citādi Margas vārdiem runājot, darbs televīzijā apstātos. Darba stundas tādēļ bieži vien kostīmu cehā netika skaitītas. Visbiežāk meistarēm tērpus pasūtījuši literāri dramatisko raidījumu redakcijas režisori. Iedomājieties, cik daudz bija režisori, un katrs tā kaut ko taisa, ja? Bet mēs esam vieni, tas cehs. Iedomājieties, tā bērnu raidījuma redakcija. Krustmāte Lienīte ar saviem bērniem arī gribēja, lai mēs viņiem visiem kaut ko vēl šujam, ja? Es saku, nu ko tu gribi vēl tiem bērniem šūt? Nu tā kaut ko interesantu. Nu jā, kaut ko interesantu. Nu tā, nu vesels bars, tas stādies priekšā. Var jau izdomāt to interesantu uz vienu, uz diviem, ja? Nu, bet ja viņi ir 11. Turklāt aktieri vienmēr paspējuši pielaikot topošos kostīmus. Tā par savu darba aizkulisē Margriete Gončara stāstījusi iestudējuma Tūkstoš dienas Annas Bolēnas dzīvē tapšanas laikā. Mums bieži jāizmantoja dubliers, jo ziniet, cik aktieri ir aizņemti, un zinot to, mēs vienkārši izmantojam viņu dublieru. Ļoti bieži uzlaikošanā. Un ļoti bieži gadās tā, ka aktieris pat uzlaiko savu tērpu tikai pirms ierakstu pirmo reizi un ir trāpīts tieši desmitniekā viņam viņš dar. Kostīmu cehā esot bijuši trīs manekeni dublieri – Tievas Laida sieviete, kuplāku formu dāma un viens vīriešu manekens. Bez tam televīzijai ir tā iespēja, kad mēs tā uzvalkam, ja visu, un mugurā saņemam tā ritīgi, ja, tā, un tur iespraužam, un tā, un tā televīzija jau tāda iespēja, jo viņi jau nerādīs tā visu laiku apjomīgi. Kā vienas no sirdī tuvākajiem darbiem mākslinieci atceras jau pieminēto iestudējumu par Annu Bolēnu, Jaunsudrabiņa Vēja ziedi, Stāmirienes pilī uzņemto Slepkavība pilī un miniseriālu Tumsas puķe. Savukārt aktieri par Margrietes kundzi runā kā par mākslinieci, kura prot salikt punktus uz i. Viņa ir ļoti mākslinieca ar fantāziju, ar radošu, pie tam viņa atrod tādas kaut kādas sīkumus, kas pat man palīdz strādāt, ko es pat nevarēju izdomāt, esmu kaut kādu blentīt, bantīt, ko es varētu izmantot un tā. Tas arī ir tas svarīgākais, es saprotu televīzijas māksliniekam vai stilistam, ka atrast detaļu, arī dekorātoram, ja, televīzijas. Nu, nav svarīgi viss kaktiņas iztaisīt uzreiz gatavs, bet atrast detaļu kadram. Gončara nedaudz televīzijā strādājusi arī laikā, kad kostīmus var speciāli nešuva. Tērpu mākslinieks un šuvējs kļuva par stilistu. Un tērpi tika atrasti jau gatavi veikalā. Aha, tam vajag. Aha, rīmenim jau ņem šito žaketu. Nu, tad kas es esmu? Es esmu tikai iznēsātājs. Nu, tāds ir tas stilista darbs. Par intensīvajiem un piesātinātajiem darba gadiem Latvijas televīzijā Marga stāsta ar aizrautību, mīļumu un humoru un atzīst, nerealizēti sapņi nav palikuši. Zinat, televīzija, tur nav laika domāt par to, ko es vēl gribētu darīt. Ticiet man, tā tas ir. Es drīzāk domāju, vairāk es tā, ja es drīkst atklāt teikt, es domāju, kaut man būtu mazāk. Es domāju, nu ko vēl šitas te grib no mums? Tā kā jūs joprojām čakli strādājat, tad lūk šī krūzīte būs tā, kas
jums atgādinās, ka nedaudz arī jāatpūšas. Nu, redz, no 4. studijas. Jā, paldies.